Tā, es apstīšos tagad spēle Warcraft 2000. Es biju ekrānus, tas ir bijuši tumšāk, lai nepārgaismo video. Liku 640, mazāk izšķispēju, tā kā spēlīt spēlēšu, ka pēc apstīšanās. Nav neviens tie ievads Warcraft 2000, ko es spēlēju. Es vienkārši nebiju vienkārši sen spēlējis, vienkārši pa jaunu kā. Es labu laiku atpakaļ spēlēju, nu īstenībā, oj, iezīmē viss. Īpaši internetā nav spēle. Es domāju, ka jāuztais viens apskats, viens spēles, lai varētu novērtēt šo spēli. Es it kā gribēju virtuālo, tas ir Warcraft, cik man stāv te. Kas man tur kārt? Ā, tu ekrāns bišķi mazāks. Nē, vēl nekas. Tā, mēs atveram spēli. Viens skaļš dators mums. Tā. XP-šku man te stāv. Un te vienkārši te, kur izpakot spēli. Vienkārši tape jāspiež. Un Warcraft teks. War 2000. Tad es bišķi pietuvojis. Un tā, mēram, lai dzirdēt. Tā. Viena spēle. Ok. Tev viss redzams ir. Un pieņemsim total animatoru. Ā, ne, dark. Tā ir total animatoru. Visi pretinieki. Orko. Un tā kā. Ai, ne, vēl ne. Mēs jāspiežu F12, es gribu kaut ko iziet ārā F2, tā, tā, skurist, nomainam kaut kādīgi, jā, tas būs ļoti ātri, kaut kur tik tā, liekam, tā, atkal F12, parametri, grafikā uzliktu nāk, o, uzliktu arī kaut kādu, man tagad uzliktu uz 586, tuvāk pusi. O. Ai, nevajag, nē, dā. Bet var likt F12. Parametri, grafiku, uzliksim atpakaļ. Ā, tu šitā, tu šitā. Ustanovīk. O, okei. Ai, nē, vispār bija tas labi bija parametri. Davējam. Vispār es esmu spēlējis arī uz Full HD, jo man tur atļauja Full HD, var spēlēt arī uz Full HD. Warcraft 2000 tāda iespēja nav. Man kaut kādī uz sportīvo šis lidoja ārā vienkārši šis variants. Es nevaru, uz sportīvo nevarēju samainīt šito, bet uz videokārtu var. Tagad F12 parametri. Ā. Ejam atkal, viena spēle. Un ņemam Dark 3. Beņas paspēlēt. Es kā 25 minūtes rakstīs, es nepārtrauktu. Varbūt vinēt es nevinēšu, bet nu, varbūt tās, nu, paspēlēt bišķi. Vispār kā es spēlēju, viņš pastāstīšu uzreiz. Tā peldā divacīgi, bļiņ. Tā. Teis, te kārts. Krieva lodā. Nē, davēj tā. Skaļums ir liels. Mēs uzliekam pagaidu. F12 ir parametri, ka mums skaņi. Parametri, zvuk. Davai. O, pieši klusāk ir. Tā. Reiz vajag taisīt uzreiz. Lokam, viņš taisīt uzreiz fermas taisīs. Tā, divi otrs spēlē, tā taisa. Pīspēl, kad es uztais māju, tie ir bultiņi, ai, tu redzētu, pakam. Pakam bultiņa. Uzīmē, tas ir zelts, ir šie kalna apkārt, visi. Un te ir visi pretinīgi, viens T. Kārtā neredzētu nevaru, man ir iepriekš uz augšu. Ā, šitā pacelšu.
Ar no, oh. Tur vienkārši kārtā dod. Tā, te viens, tur te viens, šeit viens, te viens, te viens, un te viens. Un te pa vidu vēl viens. Te pilns pretiniekiem. Un, principā, viņi, kad nāk virsū, te būs bagāk kāju būs. Principā, nu, piepspēju, nu, gaidoties, uzbrukt nav iespējams. Te tikai, pirmkārt, ir iepspēja aizsargāties. Es redzu, bišķi lētāk spēle par metri. Uz kuru es tu vēl bišķi lētāk. Ha, tas būtu palēni, bet labi. Tagad mēs tas spējām pilnu skaitu, uztaisīt vienalga, cik daudz nav viņas. Mēs tagad uztaisīt septiņas uzspied. Un pa visu naudu. Viņš septiņas taisīs automāts. Tā kā šitā spēle, kas saucās, ir ar ļoti lieliem. Es uztaisīšu armiju, kur ir 300 lokmetēji. Milzīgi armija gājas ir supiem tur. 100 pūķiem gājas ir supiem. Tas ir kaut kāds, nu, tādiem milzīgām armijām. Un, lai vispār ir vinnēt šajā spēlē, obligāti tas jādara. Jātaisa sirdiņa. Tā. Nu, kas ir? Man pels sūdīgi. Tā. Ok, taisa sirdiņa. Tā. Es nāku motojas. Obligāti jātaisa šito. Obligāti sirdiņa jātaisa, jāpēc. Jāstāst, lai tu zeldes būtu viss. Labi, ejas tais. Tā, nuš no viena. Tā. Kas ir, nu? Tais. Es lēnu izlicēs, bet nekas. Palīdzēt to sienu taisīt tur. Lūkmetējs. Vai. Tā. Tas, ka kaimts trūkst jau. Taisam, kaimts taisam. Vienu. Es kas ten taustiņu varētu pēc tam. Tā.
Mēs viņu liekam pildus sūdīt. Labi, man ir. Tas, ka man neviens necaļ tos. Spēle man sūdīgi strādā, bet nekas spēle prādīt varēs. Yeah, I'm not getting it.
tā, aģēl, šitai būtu jau gatavai. Nāk armija nāk. Viņai nāk armija. Tā armija nāk jau. Armija nāk visu. Šitiem izliek visiem, ka labošana visi izliek. Blīn, asniņš jau 20 minūtes būtu pagājuši. Kā laiks iet ātri. Četis, cešs ir. Jā. Tā. Tā, šis vajadzīgs apbeidzot. Ejam tā. Yeah.
bieži vien nesanāks man šoreiz nesanāks, es neizsēlojos. Ai, nesanāks, jā, nograva, jā, šitā spēle man nesanāks. Vinnē, bišķi nubumbulē. Vien. Šis nav labs variants, ko es esmu taisījis, bet labi ir. Man nav kokmateriāls, tāpēc man te nekas neiet. Man kokmateriāls beidzās, fucking. Man kurs, kas tur ir? Tā, man vajag pārkos kūkus. Tam kokmateriāls nevien. Vēl viens pūķi mājās taisa. Man tur viss daudz. Tā, nu. Šo minūtu tā mēs taisam pauzīt. Thank you.
tāds kariņš, jātais, ir tāds kariņš. Labi, es taisu pauzi, ir 12. Ok, pauzi. Nu, ko es pateiktu par to karu? Vispār, nu, diezgan stipri, nu, šeit es biju šķikavēju. Un tos mūrus taisu, lai katapultus uzreiz, jo neuztaisu mūrus, katapultus viss nograuja, baigi ātri. Obligāti jāuztais tos, tos, kā saucās, mūrīti jāuzceļ kaut kādā attālumā. Tad es to nišu saceļ, un tad jāpaspēšu tās lielās. Tā, atkal palaidu pusstundu, pusstundu. Es nezinu, kurš apstāv palikt, man viss beidzās. Galvenais uzbūvēt tos sīriņus, uzbūvēt, tos mūrīti uzbūvēt. To katapultus iet mūrīti graut. Un nenograu visu pārēt, pēc tam turnišu saceļ rindu, jāuzbara aiz turnišiem jāuztais arī to katapults, lai, kas labotais, lai neiet otrā pusē un viņš nenosit vienkārši, nu, kā saka, nenogalina. Tad, kad ieskrīt naudu, viss jāapgriedojas, lai šitos var uztaisīt lielās viškas, nu, lai viņš var labi iekšā. Es jau to stūri nenosargāju to stūri, jā, un... Man būs tagad tas tūris jācit vaļā un jābūvējās un jātais armiju un jābūvējās un vispār man gan zelts maz un vispārējais baigi, es skatos, man čābīgi papir. Bet, nu, te var līdz ātomkaram viss iekšā. Šitas ir Ukraiņa spēle, beidzās ar ātomkaru. Tas pirms bija paredzams jau 2000, labi, mēģinām vinnēt. Es puķis diezgan daudz, tā ir īsti puķis aktiņ, tie puķi, nepaspēc, kur tas puķis ir, daudz spēcīgs, nākīgi, vēl nē. Tas ir vēl tūnīgs, tā esam te. Beidzās tā, jāuztais gatavu lūdzu. Jā, te viena māja, te viena māja. Tā, skrīt. Tā, izstās tu pūķi, lai tu izstās bišķi arā. Tā, zelts nav tik daudz. Tā esam, te. Thank you.
Jā, nezinu, paspēsim tev, izspēlēsim, ne, vai kā. Pakārās. Nu jā, šitā spēle dažreiz šitā pakrās, kaut kur es neiesievēs. Labi, mēģināsim, būt tur autosēvs aizgais. Mēģināsim vēl iepistartēt. Tā. Aģinečnei, jā ne, zagruska igru. F12 par metri. Skurest vienkārši te ir super. Un ne, visu mazāko. Skaņi na ņem, pagaidu, 12 skaņi na ņem. Par metri. Uz 12. Tā. Par metri. Zvup. Tā. Tā, jau stāsts tevi viens, vēl viens. Kontrolu A liekt, un tad var, tā, kas tu ir, ā, šitas sirkšā. Ja pakarās, pēc tam viss atkal jāpārlādē, viss, viss pa nulēm vienkārši. Paldien. Tā, 3 varakmenis nākma.
Control, vēl pions, tad pions vēl. Labošanai sūtam obligāti jāsūt pilons ar labošanai. Ja nesūt labošanai, tad bija valsts tāds, ka man tas tika ir. Šeit es vajag. Tā darbība nav visu brīnu. Tā, kas to. Thank you.
Berlin. Tad būs vāks. Jā, nu es nezinu, kā es tam tas nāk. Samot. Ne. Mugdāls. Nogrāv man māju.
Kā vēl dārkums, tas pēcīgi kontroli. Ir tikai arī izturēs, ne te ir ok. Viņa apakaļās. Beidinās man kaut to sevi atjaunot. Es tikai ar kontrolu A, tas bijis tam tikai. Sakaņīt, kaut kādu mēs, kaut kādu tur, A, ok, ar 12 par metri, zūkliņam nost, ēnikas, septiņi, ok. Thank you.
Nu, es izklāstu, ka kaut kādī, ka es... Tā, atkal man jāteic atkal nauda. Labi, tā, atkal pauze jau tās, ir 12, tā, mēģināsim uzsit pauzi, redziet šitās ekrāniešu mums ir, un tad mēs tā, ok, labi ir, Tomēr nesnāk man tur. Es te uzreiz te uzreiz šitie ieņemam te. Un te, liekam te. Nu tas ir, nu. Pakal baigais, un redz, kvantums tā. Šoreiz mēs ņemam tur pūķi. Ejam, trīs pūķi, ejam tur. Mēs tos pūķi sagatavojam. Citādi mēs pēc bez... Mēs sagatavojam tos pūķi. Tā, paliek godīgi. Un mēs priekšu. Man vajag vai normāli. You find a crazy motive to the ground.
Tu sidņi vēl sataisīt var. Tā, sidņi taisam. Man zelts baig maz, pabeidzās vajadzētu. Te vajag taisāt. Reiki reiši neuzdāk vēl tikai. Mums vēl dārgi, ir tik daudz naudas. Nav tik daudz naudas. Nu, tu būs. Davai, atīst tūkstoši ir. Palaisam. Reiki reiši. Tā. Tas gadījums pēc jau vai daudz. Tā, man jāiet fiksā, jāpastās. Tur. Tā. Jāiet, te ir viena vieta, kur daudz kokmateriāls ir. Tur jāiet. Jāpastās, cik daudz, cik tālu, cik materiāli tur ir. Ā, tur ir, ā. Always now. Blin, tevi glīt bija karš, un es palaidz garām esmu. Tā, ir, kur tīkšā, pagrābīt. Mēs kurķiem izraizam, tad pirmīgi pēc kurķis. Šitā mēs aplaupam, es ir kā foršs par visu iztīrīt par ļoti labi. Pastīsimies, kas tur ir, tā kokmateriāliem, tā labs kokmateriāls.
Tur visi nogalināt. Es ejam pat 15. Lai viņš savās, esmu atkarījies pēdējais potenciāls pasaulēts. Un te liek kaut kādas 20 jāuzliek. Kas ir? Neklāsim tā pēlē. Tā labi man ir tur nogalināts, te pūķi. Tā, nē. Redz tā karta, mēram tāda. Diezgan liela jāizlido. Un te mēs nākamo pietur taisīsim. Pirms baigi lielāka karta. Mēģināsim šeit. Viņš pabojās dzīvi, pabojās. Ā, te viss kumbrāls ir izlido. Kaut kā vēl beigušies viņam ir, nu skaidrs. Ok, skaidrs. Thank you.
Kā šis portāls ir tāds dārgi maksā, bet es parādīšu, ko tā ir skill portāls. Tā. Nu, vai zelt. Tā, vai zelt izturēm. Kā portāla tais, portāla principu uzliek tev augšā, mēs šeit, te uzliekam, un paņemsim divus izvinēsim, un atsakīsim divus. Stop, un viņš tur ir, zini, uzreiz te, mēs viņu uzliekam te. Ui? Dzīvē šitādu. A, man ir tev zelts vēl. Pone 15 tūkstoši būs, tad es uztaisīšu uzreiz to turnītu, nu tu viņš varēs tur graut nost tur. Nu, ir 15, dvai. Nu. Kas mums tur ir? Nu, ir, o, davai ir. Tais. O. Un mēs, tad nav zelts. Un tu, kur baigi lēni velkās. Tā, vajadzētu. Te māja paļ tālu. Tā esam te. To. Okei. Vēl jāiesūt. Tur jau kaut kas. Ok, super. Bļi, nogrāv. Tā, labi. Tu mēs nogrāvam. Tas ir slikti. Ok, te mēs te liekam. Veikam te. Te, veikam. O, te.
16 tādu Ford Postu. Tā, aliekam te, es to te lieku, tu to jēp visu. Tā, paši, mēs viņu te tā vienkārši, liekam te, uz te iet, te, liek šeit te. Citiņu te, un viņš teleportējas to, ko man vajadzētu paiet. Viņš pie nākamais teleportējas tur. Te visiem kokmedāls centā, ja visiem noņem. Tā, un te visiem 5 tos arī ieliek tiešā. Ā, tad mēs, cik daudz naudu ir. Zelts pirtiks. Te, mīnās norējas. Tā, bet man te viss, viss. Co ty na port? OK.
divas minūtes palikuši. Labi, nākamā epizode būs atkal. Jā. Šitā jau ir, kur tā ir? Laiks jau ir. Viens jau būs. Viņš pa ilgi strādājā. Davai mēs šitos pilsim tos tur. Jump at the moment, the best of it, jump at the moment, the best.
Tā labi. Tā. Jā. Tā, kas tur ir? Mēs esam, ok, es tevis labi. Давай. Да.
Šitā mēs tā jemšķum, mēs apriedojam, apriedojam gurvi, tā kas tur ir. Īstenībā kokmetāls nav, viņi var tikai rekomendēt. Un neko nav neviens aizstāvs. Kokmetāls neviens neroka. Ja pēdējie kokmetāli, kas man palikuši. Tā. Jā, tas varbūt tās tur ir. Tā, jāpastās, kas tur ir. Tā, kas tur ir. Jauns portāls. Vai, tas ir šeit. Nu, principā, ja rātām, kurā tu vajag šitādi jau uzbūvēt, šitādi jau uzbūvēt, vai 3500. Tādu uzbūvēt, vai. Tas ir pret tādu višku. Anti-atombumbu. Tā, tas ir. Thank you.
Vienu es nenoteicu, ka man aizrāvās tēmu, tad man jau viss nograuts ir priek. Tad man viss nograuts. Tā ir tur atrāk. Zelts. Thank you.
100 mēs paņemam. 102. Super. No, davai. Nu, davai. Kas ir? Kas piežās? Tu, blien. Un šitas? Kas piežās? Ā, nē, zelts ir. Nesaprotu. Ā, nīda staka ferma. Ā. Viņa esi jau aizmirši par fermu. Esi jau aizmirši par fermu. Oj, jo kādī izkustējās viss, kas tur nogrūk. Tā. Šitā, te, šitas mums ir te arī.
vairs mēs nebija uztaisīt savām mērķi. Pavisam bija aizgūt. Es domāju, ka neviens tik ilgi nestīsies tik gārt. Yes, sir.
tā. Nu, bišķi. Nu, es vienkārši, nu, aizmirsu uzspiest. Es kaut jau tagad jau uz divi. Jā. Šit tāds variants. Tā. Un... Jā, ilgi iet tā spēle. Thank you.
paopnī. Es pat vēl diezgan kādu stundu, lai tik iepār visu pipēt. Man galvenais tagad jāizstāv šitas kokmateriālu. Baļīni, tad jau tad ir viss ok. Es citādi, ja neaizstāju kokmateriālu, tad man būs jau ar atabumam jāiet tikai. Tur citādi, nepietiek. Kāds 10, 20 tādus. Un redzējumās šitā. Jā. Tā, mēs kukmetrāls atņēmām un viņiem beidzās nav ko sūtīt vairāk. Mēs
uzreiz pieliekam te mājiņu klāt. Un viss. Droši mēs varam. Ā, ah, redzēt, šīs klāt te. Paspēt visu, nu labi, kaut kā vēl te centrā, tad būtu baigi, tad es jau zvērā. Tā, skatāmies, kas mums tur ir ar tiem. Tad man būtu visu nost. Es viņu šķiet tu kā lauku no te. Tad lai redzētu visu. Mēs redzam visu, kas te ir. Tepnik redzam. Tad vēl. Tad mēs redzam. Baigi aizcīlē. Nā, neviens nav viška, nav lielāk. Turnīši nav lielāk. Baigi labi. Tagad man jāpēc tā fiška. Tā, labi, tas ir skaidrs, tu nekā nav, tad mēs ejam tā, kas mums tur ir, ejam skatāmies, kas te ir, kas vēl te ir, nekā nav, mēs paspējam, kas mēs te esam visu iznīcinājuši, tad ārāk parāk laicīgi, tā jau tur kādi 5-6 tie lielie turnīri, nu paspējas uzbūvēt. Es bišķi te laicīgi, es uzbruku baigi laicīgi. Tā, labi, tā, ok. Nākamais.
Tā. Skatīsimies, kas te ir. Ok. Ā, vai daudz tūnieši sabūvējis. Zaļais. Man šis laika uzbrukt. Nav nu viena. Tā. Varēs vēl? Ok. Ļoti daudz tūnieši sabūvējis. Viņš ir galīgi slims. Bet neviens nekas pretinieks nav ar mierīgi nākt visu graudu nospavišķi. Ko mēs vēl darīt darīsim? Šitā mēs arī jau graujam pa bišķim, lēnāk gārā. Nogriezam priekš kursmetrāliem pieeja. Par man beigsies arī baterija. Laikam arī būs jābeidz. Baterija beidzās. Un arī beigsies arī viss pasākums. Iesa arī gulā, ka tu tiek ilgi spēlē. Šitas vārkam 2000. Vārkam 2000. Nu, es nezinu, vai tu vispār tas vērts šitā ilgi spēlē? Ā! Es teicu, šitais viņš parādīšu atombumu, kā ir. Ā, nē, var uzsasīt. Nu, to būs, jo viņam... Nē, nē, nē. Iekšā, te dzīļ. Ienugroja visi turnīši tādi speciāli. Tā ir. Kurš tam turnīts? Ek, šitais turnīts, kas vajag jau redzēt. Ir bijis, ka redzēt. Šitais turnīts ienugroja visiem, tad var taisīt. Tādās pilā mēs te rojam. Tā. Tā, pazīstamies tā. Gribam, ka tur 6 minūtes. Tā, pēdējais, ka iztās. Viņš te stūri ir. Ja. Tā esam te. Ok. Kā nav neviens? Ā, paši stūri paņēja. Nākamais. Tad ir tas tūnīts, kas aiznīca. Viņš jau var gadīties, ka divus būvā tevi. Ā, ka viņam ir vēl aiztās tur. Viņš to mēģinās ar autobomām iznīcināt. Divi viņam ir, vēl viens tūnīts ir. Viņi 20 raķets var teikt uzreiz ir. Un tā man te ir armija diezgan daudz arī stāvi tur. Visi? Ar armiju vēl savu. Armija pušā. Tā kā nu... Nu tā. Nebūs viegli. Tas nebūs viegli. Un tā, tagad šito mēs te kaut ka bija melnais. Ak, no burvistība. Tā. Te bija kaut ka melnais. Jā, melnais te.
uz maiju. Tā. Turnīši tikai ir un viss. Tagad tā ir, kas ietnagrāv, lai automobumu varētu laist. Šito redz, šis lejā ir tas ietnagrāv. Un tad viss. Tad var automobumam. Labi, mēs esam automobums uzbūvēt. Te. Pārmaiņas pēks. Automobumu izstāvās citādi. Jā, vienu automobumu mēs uztaisam. Taisam nākamu automobumu. Vēl vienu. Tā. Reiz mēs to laižam ārā. Tur ir kārts ērtās. Tu jau cerēji kā. Tā mēs taisam. Tā. Ai. Nu labi, mēs ar to arī beigsim. Automobumu neprātīgais uzprim, bet nu varbūt tās turpinājumā, kad uzlādēšu šitā filmēšanas ierīcei baterijas. Tā, es vienkārši domāju, man ir visātāko režīmu tagad iet. Es visātāko režīmu, ko F12 spiež par metis, kuras ir visātrākais. Ir bezēt, cik ātri viss notiek tās. Redzi, kā ātri ir spēle. Milzīgi. Nu tāds, nu ļoti. O, citā iet, kad zelts kaut kur beidzās. Ā, kaut kur zelts beidzās. Kaut kur zelts beidzās. Citā beidzās, tādēļ kaut kur beidzās. Viņš samazinās. Nu, tad viss ir izpējis. Ejam. Tā, kur kontrols beidzās? Kur kontrols beidzīs ir? Jā, kur kontrols beidzīs ir? Jā, atvalītāk. Ejam šito, lai cērt šito seltu. Pirmēr šito arī taisam prāts. Nē, nu šitā var, tad vajag beigt ātri, tā vajag. Šitā jau. Tā nekā to var nav, tad laiks, tikai greizi būt īstenībā.
Super. Pateikšu, ka nu, tas viss ātrākais, bet tad nav iespējams ārdīt tikai. Ja es varētu tavu to iznīcināt, tad... Pateiksim deputāts. Tā, otrēs man ir makās. Labi, jāpkādā tam pumpa aizpēc. Un ar pumps ir. Eik un reiz viena. Viņš šitā zir, tā viņš lido ārā. Lai šam tur. Vai izlidoja. Kaut viņa jau spraks. Eik lido. Neredz. Kaut kur uzsprā. Es neredzēju. Tā, labi, jāpņem. Pirms tam vajag šito... Jāpņem vai visu redz. Čia arī neredz, kur tu trāp. Ok. Un. Tu man trāpīja tā vārta, bumbu, kā nezinu. Nepreizā vietā trāpīja.
Labi, mēģinies vēl. Varbūt izšāva, varbūt neutralizē. Tiešām neutralizē? Jā, šeit nekur bija. Neutralizē. Tā, labi ir. Ja mēs vajag kūķus. Aizem te. Nav redzi. Tā mēs teikam, un pēdējā, tā. Viņi greidojās, tik jau būs izgriedosies uz 100. Diezgan ilgi, un tā redz, tā. Ņemam, un... Vajadzētu būt. Nā? Atombumba. Tev ar tādu satēcīt daudz. Gatavi jau tā ir? Nē. Paši tā gatavi redzēt. Ņemam nākamo. Un tā mēs varam iznīcināt arī. Pretinieki tā iznīcinā. Ar atombumbām. Dojiem mums līdz vēl vienu. Es varu tādas 50-100 uztaisīt. Īstiem nav tik pietiekti. Spēstījās, okei. Cik te ir? Okei, vēl viena atombumba. Labi, tā, pagaidīsim viss, ka viss būs gatavs. Paņemsim tā vienas dīvis. Paņemsim vēl 2, 3, 4, 5, vēl 5 uztaisīsim. 5 atombumbas uztaisīsim, kopā 10. Žudzīs 10 atombumbas, un tad mēs redzēsim, kā tas iztīsies, ka viņš viss uzreiz, domāju, kas viss izgrauks. Te viss ir šo. Tā. Šeit mēs aiziesim te. Te tukši, tad nekas nav. Es domāju, ka tur kaut kas vēl ir. Nav nekas tur nav. Tur nekas nav. Super. Var nekas nav. Te vajag kas, te vajag. Tā uztaisīs. Labi. Tā, uztaisījās tie 10, ja kvīt 10, tā. Viss jau griedojusies, ir 100%, ir. Tā, viss 10. 10 atombumbas uz vienu mērķi. Ziet, te nekas te burma māja. Vēl kaut kas tomidzīgi, un pazīsimies, kā tas viss pietiks man baterīt nepacies. Un tā ir. Nāk arā viss. Tas viss ātrāko variantu. Viss ātrāk atmanu. Tā, vajadzētu būt tagad kā uzvarai. Ko vēl viens? Dzīvi mani, ko viens gadījās. Nu, nekas cits nav vairāk. Nu, kas tur ir? Nu, kur uzvar? Pup, mīzes, nav uzvars. To, kur esmu atstājis kādu pionu. Labi, ejis tur ir. Labi, kaut ko atradīs. Būt. Nu, ko viņš ir, nu? Jā. Vispār jābūt uzvarējis, bet, nu, to kādīgi neredzu.
училища, вызывали на профессора. На профессора. Скажешь, цель тут вот, какой? Вот ты из какой? Ai, tu ir turnieši, atradu. Nu, čivaļšās. Un šitsnī kaut kas logas, vai? Viss nāk. Ok, un tas ir tavai uzvar. Augšā zelts ir. Diezgan daudz. Nu, vēl tāds, ka tāds, nu, tur ir 2 miljoni. Tāda atmās palātam izpējams, bet, nu, labi ir. Tā var teikt uzvarēja. Neticām, principā. Neticām, ka uzvarēts. Es jau domāju, ka es atstiepšu kājas, bet, nu, uzvarēju. Tu neko, neko var vēlreiz kaut ko uzspridzināt. Un teik, ka vēl ir. Ah, te vēl. Vēl viens, kur vēl vēl ir. Tā, dojam, mēs uzlikam. F12, F12 parametri. Skorošķi mēs uzlikam visu lēnāko. Visu lēnāko, minimālais. Ikad. Mēs jau uzspridzināsim, matam mūsu pašu minimālāko. Lai vienkārši redzētu, kā tad, nu, piņas mums te iet patās. Nē, ko tu varētu? Mums ir šitos dīķi. Tas dīķis ir tāds, o. Dīķi. Nu, sūtam. Redzētu, viņš tur iziet, karta iziet ārā. Tad tās aķis varēs redzēt. Cā, viņa kā atiet, viņas nevar redzēt. Nu, tā lidos, redziet, kā lido raķits. Šitā. Nu, ar to arī beidzam. Apsveic visi, kas nostījās šo garo video. Ļoti, ļoti garo. Mēm, tik ilgi arī tā spēle iet. Nu, mazāk vai... Nu, vispār tik ilgi tā spēle arī iet. Nu, kādas 2 stundas. Točni 2 stundas. Mazāk par 2 stundām nekā arī nesanāk. Lai izpēlētu vienu spēlē. Un ja tīklā spēlē, tad noteikti ir, nu, daudzreiz ilgāk tīklā spēlē. Varbūt vai īsāk varbūt tās. Bet te, lai visi dators vinnētu, tas ir baigais, baigā pipula. Ar to arī viss apsveicām.